Re! Viss ēters ir te! Un sākoties Krievijas uzbrukumam un pēc pirmajiem raķešu sprādzieniem šodien no Ukrainas mēģina izbraukt milzīgs skaits cilvēku arī Latvijas valsts piederīgie. Gaisa telpa ir slēgta un avio satiksme nav iespējama. Tādēļ galvenā bēgļa plūsma virzās pa autoceļiem no Kijevas rietumu virzienā uz Polijas un Slovākijas robežām. Par to, kā notiek cilvēku izbraukšana no Kijevas, telefons sarunā ar Latvijas ekonomisko atašē Ukrainā Aināru Mežuli, kurš arī ir šajā ceļā. Mēs sapulcējāmies vēstniecībā un visi arī rītā, pēc astoņiem bija, mēs izbraucām kolonā. Protams, to kolonu noturēt mēs nevarējām. Vēstnieks ar policijas palīdzību aizbrauc ar ministru pa priekšu. Nu, mēs, protams, sadalījāmies visu pārējās mašīnas traumi. Vienkārši tāda nav redzēta. Tas nav, nevar to pateikt, ka tas ir sastrēgums, bet kaut kas vairāk. Es personīgi no Kijevas braucu ārā 6 stundas, ņemot vērā to, ka vēstniecība atrodas centra rajonā. Viņi neatrodas kaut kur otrā pusē, Ņepkai vai vēl, tad būs vēl trakāk. Jo, tik man zināms, viens no mūsu uzņēmējiem, kuram arī ir ģimenes vieta Ņikavā, viņš vēl pašlaik nav izbraucis no Kijevas. Mēs sazvanamies, viņš vada arī savu ģimeni ārā. Es par maziem ceļiem arī izdevās veiksmīgāk, kad braucu. Tagad esmu praktiski pie Žitomiras, bet arī ir ļoti liels sastrēgumi jau tagad uz lielā ceļa. Tie paši Žitomiras kustība ir 5-10 km stundā. Man tagad vēl līdz Polijas robežai, domāju, ka nepilni 400 km to braucu. Tikos izdosies pāriet robežai, ja viss. Nekādi starpgadījumi nebūs grūti pateikt. Paldies Dievam, ka mēs mašīnas bijām jau saulaikīgi satankojuši, jo pie degvielas stacijām ir milzīgas rindas. Nu, teiksim, pašā Kijevā uz ielām tādu baigo paniku neredz. Protams, cilvēki ir ļoti maz salīdzinoši, bet mašīnas traumi, kas brauc ārā, ir vienkārši milzīgi. Pa visiem maziem ceļiem cenšas cilvēki apbraukt.